Raidījumā skatieties! Sveikti gada un goda novadnieki pasniegtas pašvaldības pateicības un atzinības raksti. Salcgrīvas kultūras centrā atklāta mākslinieka Aldoņa Cīruļa gleznu izstāde. Biedrība Vislatvijas Limbaži pulcē ģimenes un iekārto kādreizējās pociem skolas ēku. Šajā mūsu patriotisma mēnesī tuvojoties Latvijas dzimšanas dienā ik pilsētā un pagastā notika svētku pasākumi, koncerti un pašvaldības apbalvojumu pasniegšana cilvēkiem, kuri godprātīgi pildījuši savus darba pienākumus, izrādījuši iniciatīvu un paveikuši nozīmīgus darbus sava ciema, pagasta, pilsētas un visu novada labā. Valsts svētku sarīkojums 18. novembra vakarā notika arī Limbažu kultūras namā. Jubilē mēs svinam, tad mēs atrodam kā brīdi, lai mazliet padomāt, kas tad ir mūsu valsts, kas mēs esam un kāpēc tāds notikums un kas vispār notiek un kāpēc mums jābūt svinīgiem, kāpēc mums jābūt patriotiskiem. Un arī es uzdevu jautājumu sev, ar ko sākas Latvija. Mums katram, droši vien Latvija sākas tur, kur mēs iespējams esam dzimuši vai tajā vietā, kur mūsu bērni ieraudzīja saules gaismu. Varbūt tā ir vieta, kas ir mūsu pagalms, varbūt tā ir vieta, kur pirmoreiz mēs sējām un vācām ražu. Varbūt tā ir vieta, kur mēs pirmoreiz gājām saldā pīklus mest vai mežā. Vai mežā, kur cirtām vaļķi savām miteklim, kur bērniem, savai ģimenei tālāk augt. Pašvaldības pateicības un atzinības rakstus arī balvu gada cilvēks visā novadā šogad saņēma vairāk nekā 120 cilvēku, kuru devumu novada attīstībā novērtējuši un šiem apbalvojumiem ieteikuši viņu līdzcilvēki. Limbažos to vakar sveic vairāk nekā 30 cilvēku, kas ikdienā strādā medicīnas, izglītības, pašvaldības un valsts iestādēs, pārstāv amatieru mākslas kolektīvus. Apbalvojumu saņēmēji tika pie labiem vārdiem, kupliem ziedu klaipiem, arī pie īpašiem sveicieniem. Apbalvojumu gada cilvēks Limbažu pilsētā šogad saņēma Raivo Maksims, sportists, paravieglukleits, kuram šis gads ir bijis panākumiem bagāts, iesācies ar bronzas medaļām Grand Prix sacensībās par sportā Dubajā, arī citiem nozīmīgiem startiem un turpinājies ar sākotnēji pat negaidītu iespēju startēt paralimpiskajās spēlēs Parīzē. Un nu gada nogalē pateicība par sasniegumiem no dzimtās pilsētas. Tas bija ļoti liels pārsteigums, jo es negaidīju, jo es sapratu, ka mani pieteica, kaut gan es to vispār nezināju. Man vecāki to nezināja, jo nu, viņi tādi jau cilvēki, kuriem auseklis patīk, kas ir mūsu avīzīte. Un tad viņi bija lasījuši un izlasa mans vārds tur iekšā ir, kad es šogad būšu. Un tās salīdzinoši nesen uzzināju, bet tiešām patīkam, kad cilvēki novērtē. Jā, nu, panākumi ir dažādi, bet nu, tas no tās dzimtās vietas varbūt arī ir kaut kas tāds īpašs. Jā, es droši vien šo vairāk uzskatu nekā varbūt to apbalvojumu par rezultātiem, bet ir tādu cilvēcisku un man vienmēr paticis ir būt kā piemēram kādam citam, varbūt es neeju uz to tā publiski, varbūt tas nav tāds redzams, bet noteikti cilvēki, kas no malas man redz, nu, es ceru, ka es viņiem varu kaut ko iedot un būt tāds labs piemērs. Raivo arī atklāja kādu savu tuvākās nākotnes nodomu. Laikam jau tas tāds lielākais plāns tuvākajā laikā noteikti būtu atgriezties šeit atpakaļ, jo
Es teiktu, ka šeit Limbažos viss ir sakārtots 110%, tā lai es arī varētu turpmāk šeit trenēties. Un nu, vēl tāds nākamais noteikti tiekamies Los Angelesā. Apbalvojumam godi novadnieks šogad bija izvirzīti trīs saņēmēji. Sportists Latvijā vadošais konkurists Kristaps Neretnieks, kura kontā nu jau ir dalība divās olimpiskajās spēlēs. Kristapa to vakar pārstāvēja un apbalvojumu saņēma viņa ģimene. Godi novadnieka tituls šogad arī deju skolotājai ilgadējai Limbažu kultūras nama deju kolektīvu saktiņa rotadatu un sakša vadītājai Inetai Indriksonei. Jau pavisam 3. decembra sākumā kultūras namā notiks Inetas Indriksonas dzīves un darba jubilējas koncerts. Mans vislielākais paldies manai pilsētai, visiem limbažniekiem. Sakarā ar citu vēl gaidām notikumu, esmu satikusi savus dzīvotājus, ar kuriem es nestikusies ar citiem 5 gadus, ar citiem 10, ar citiem 15. Mēs atkal kopā dejojam. Redzot to dzirksti, viņu un uz to mīlestību, uz to, ko mēs kopīgi atkal darām, es saprotu, ka tas darbs nav bijis vēl tiks. Un es esmu spējusi, kā iedot to mazumiņu mīlestību pret mūsu tautu, pret mūsu latviešu skatvisko deju. Un ja ir pat izvalguši daži deju skolotāji, es saprotu, ka esmu laikam darījusi visu pareizi. Paldies, mīļie limbažnieki, lai mums visiem kopā veicas, lai posmies ar savu pilsētu. Tāpat, kā godi novadniece, to vakar īpašajā novada goda grāmatā parakstījās Vaira Ābele, latviešu valodas un literatūras skolotāja, bijusi Limbažu vakara vidusskolas direktore, koordinējusi pieaugušo izglītību novadā. Limbažus par savu pilsētu viņa sauc nu jau gandrīz 50 gadus kopš pārcelšanās uz šejienu no Saldus. Kad es sapratu, ka es kā kurzemniece esmu Limbažu patriots. Tas bija Aira Baltika kapuņā, ka vajadzēja balsot pa lidmašīnām. Es katru reizi domāju, kaut sardumu veiktos, kaut viņiem būtu tā lidmašīna, un nevienu reizi nenobalsoju par saldu, balsoju tikai pa lidmašīnām. Tālāk 1976. gadā, kad Pauls radīja dziesmu par latviešu jūrniekiem, kuris vairāk skanēja vārds Ainaži. Tas pat tiešām arī zināja Ainažas, jo kur tad saldinieks brauc uz tārajām tām ārzemēm, uz Igauniju, caur Ainažiem? Es tiešām nebiju bijusi Limbažos. Zināju Cēsis, biju Vāmiers teātrī, bet Limbažos ne. Tā tas sākās, tas mans patriotisms. Un ar brīnišķīgu skolu, un kaut kā tā visu laiku ir bijis ārpus tās ierastās dienas skolas, profskola, tad citādas visādas darīšanas, bet pēc tam vakarskola, kas ir man tiešām lielākais piepildījums, kas vienmēr dzīvē man ir bijis. Un tos pēdējos darba gadus? Gadus, jā, nodaļa, izglītības pārvalde un atkal pieaugušo izglītību. Tā kā no tās es nešķiros un tagad es pati izglītojos ar savu mazbērnu. Tā kā, jā, tas tā ir iznācis, bet man ir laimējies ar cilvēkiem. Ir brīnišķīgi iet uz darbu, kad tu zini, ka ir prieks to darīt un ka tev ir plecs sajūta tajā darbā. Fantastiski cilvēki. Valsts svētku sarīkojumu Limbažos to vakar vadīja Latvijas Nacionālā teātra aktrise Dace Bonāte. Ar muzikāliem priekšnesumiem priecēja Samanta Bernāta Dzene un Anci Apsīta, kā arī koncertā uzstājās Rūta Dūduma Ķirse un Jānis Ķirsis. Salasgrīvas kultūras centrā atklāta jauna izstāde. Novadnieka lauvu pusē dzīvojošā mākslinieka Aldoņa Cīruļa gleznu izstādi Gada laiki. Tajā skatāms ilgākā laika posmā tapušas gleznas, klusās dabas un ainavas. Mākslinieks atzīst, ka daba arī ir vislielākais viņa iedvesmas avots. Nu, ir tik skaisti, jā. Tu nevar cilvēks nosiesties. Un, kad tu kādu laiku neesi pamālējis, tad tu no savām biksēm, ka nav savās biksēs iekāps. Tad daba arī ir tas, kas... Nu, ir. Nu, bet tie, principā, arī viss apkārtēji gleznots tas ir. Katra te ir kaut kur kādu vietiņā. Kāds rīts, kāds vakars, kāds saulēkts, pavasarī tā. Nu, ziemi jau viss labāk. Tur ir baltā krāsa un viss problēmas. Vairāk nav. Baltās krāsas vajag daudz. Bet ziema jau tieši, man liekas... Jā, ir, bet man kaut kā viņa sēž.
tās ir tās labākās sanākušas. Vislabākās ainavas izdodas gleznojot tieši dabā. Protams, ziemā tas nav iespējams, tad jāizlīdzas ar fotogrāfijām. Tāpat arī tās klusās dabas, ja tu uzliec to tās rozes vai kas zied, un tu skaties, nu pavisai savādāk. Foto ir foto. Jā, tev it kā viņš gan ir tā, ja, bet tur ir cita jušana. Ja, tur tie fotogrāfijā, kas ir, tas ir. Ja. Viņš jau tev mainās, tu nav jau tā. Ik pa minūtei tev mainās visa tā daba, ja griežās, zemeslodes griežās nepārtraukti. Un to tai dzīvo līdzi. Gleznotājs stāsta, ka šobrīd ar mākslu ir saistīta visa viņa ģimene. Dzīves biedra Birute ir rādes mākslas meistara, Lietišķās mākslas vidusskolu beigušas abas meitas, jaunākā arī mākslas akadēmiju. Šo ceļu izvēlējušies arī vairāk no 7 mazbērniem. Kur tas mākslinieka gēns ģimenē radies, Aldonis nezina teikt, jo viņa vecāki bijuši lauksaimnieki. Zemīti kop te patās. Jā, un palīdzēja man dikt skoloties un priecīgs fāters bija. jā, ka iet dēls. Studēja Lietišķā skolā, vēl atbrauc apciemot, es dzīvoju kopmītnēs. Laišplēš ielā mums bija Lietišķās mākslas vidusskolas kopmītnē. Jā, šis ierodās mierīgi, patik viņam arī uz izlaidumu. Tā esam ātavā. 70. gadā es jau beidzu Lietišķo mākslas vidusskolu. Nu, tad 5 gadu akadēmija. Piesgad Mākslas akadēmija, tekstilmākslas nodaļa. Darba mūžs aizvadīts Rīgā labiekārtošanas kombinātā, kas Latvijai atgūstot neatkarību mainīja nosaukumu un kļuva par Rīgas dizainu. Mākslinieks līdzdarbojās tautsaimniecības un mākslas izstāžu un muzeju iekārtošanā, dažādi pasākumi arī dziesmu svētku noformēšanā, brandmūru apgleznošanā. Mākslinieka mājas Lauvās ir viņa dzimtā vieta. Tā kā dabūja to zemi atpakaļ, tad bija tad sadalīti, ja, tad jau. Braucu vakaros līdz 2012. Lasākmīs. Pirmos gadus audzēju rudzes un labību, un klēs bija pilns. Jēg nekādu beigās. Bet, zin, tā bija tas pacēlums, šausmīgs pacēlums, ka kaut kas ir jādara, jā, un savādāk nevar. Jā, un tāds pilnīgi entuziasms un prieks darboties, un kombainis rudziņos kūlu, zinu. Jā, brauc un ved un darīju. Nu, kas uz tā palikt, tas arī palikt. Tie tie arī lielie ir. Bet tas nebija īsti jūsu aicinājums. Nu, taču, ko tu cilvēks saprot. Mākslinieks smeja, ka pēdējos pāris gadus gleznošanai nav sanācis pieķerties tik bieži, kā gribētos jau cēlis sev darbnīcu uz kādreizējā vāgūžu pamatiem. Vien rīt, es neatceru, tas jau nu, tagad būs kādi 5 gadi atpakaļ, paņēmu lāpstu. Un tie mūri, zin kā, nu, te bija viss pilns ar zemēm, gružiem netiet, nobrucis pilni, tie akmeņi pilni. Un sāku mierīgi ar vienu malu rakt vaļā. Un tik roka, dienu no dienu roka. Un, nu jā, pa mūri arī, papaliksim tos akmeņus. Paliek viena akmenīte, otra akmenīte. Un tā divi pusi vai trīs gadi un tik tā. Un kā jau tik tā bija ticis, tad es sapratu, ka tagad jāgādā kokmateriāli. Gājām uz mežu arī palīgi, protams, zāģē, un ved uz gateru un viss sazāģē un savi. Atved mājā, saštāpelē, nu, lūdzu, te viņi visi, katrs. Un tas visā fleks ir apdarināti visi tie, arī fasādes apšūms viss. Nu, vēl jau ir ko darīt, jā. Aldoņa Cīruļa gleznu izstādi gada laika Salacgrīvas kultūras centrā būs apskatām līdz pat nākamā gada sākumam. Raidījumā jau esam stāstījuši par biedrību Vislatvijas Limbaži, kam pašvaldība bezatlīdzības lietošanās turpmākajiem 5 gadiem nodevusi kādreizējās Pociem pamatskolas ēku, lai tur veidotu ģimeņu kopienas centru. Jau kopš pavasara biedrība aktīvi darbojas, sakārtojot gan apkārtni, gan pamazām atjaunojot telpas, arī rīkojot dažādus pasākumus, kuros pulcējas ģimenes no dažādām Latvijas vietām. Arī pagājušajā nedēļas nogalē notika saiets ar dažādām radošajām darbnīcām, gan bērniem, gan viņu vecākiem. Mēs maz spilventiņas šujam, tāds tā kā dekartīvs. Tagad liks ir ociņa te iekšā. Un vilksi visu ārā, lai tev sanāk tā kā materai labā pusīte uz augšu. No sākuma bija tāds klusums, tad atnāk viens, tad otrs un pēkšņi jau ir pulciņš. Kad un taisni tie mazāk, ja vairāk tā kā grib iemācīties, kam vēl nav skolā bijis
tāda iespēja. Senē ar šo biedrību esat, tā teikt, darbojoties šeit? Es darbojos pirmo reizi. Bērni ir bijuši uz diviem pasākumiem ar Omi kopā atbraukuši. Un mēs paši no Tukuma puses esam atbraukuši ciemos. Mani vecāki ir no Limbežu puses. Un tad apvienojam ciemošanos un sniedzam savas zināšanas, kā saka, atgriezumsko saiti. Man patīk vienkārši rokdarbi, viņš ļoti forši tur izpilst savas jūtas, vienkārši dar taisīt un iepriecināt citus. Vienkārši ļoti fantastiski un forši, ka arī to var izdarīt. Vēl kaut ko šodien jau paspēja sāka ar spilventiņu? Sāku ar spilventiņu. Dosies arī uz citām darbnīcām? Jā, es arī tur iešu tur uz to otru darbnīcu tur, un tad es paklausīšos noteikti tur, kas notiek, un tad paskatīšos, kas tālāk ir. Turpat blakus pie lielā galda aktīva Rosība arī citā radošajā nodarbībā. Šajā darbnīcā mēs attīstam bērniem radošumu ar dabas materiāliem. Atgriežam tuvāk dabai, un ne tikai dabai. Domāšana mazliet ārpus rāmjiem. Jo man jau liekas, ka bērni paši tā kā pasaka priekšā, nu tas ir jādara. Patiesībā es atvedu dabas materiālus un vēl šis tas. Un man varbūt bija ideja kaut ko vienu darīt, bet te jau to piemēram 3D modelīts, kas man vispār neienāca prātā, bet brīnišķīgi. Ai iestāsta, ka nodarbības vadīšanā šie viņai ir pirmā pieredze, bet kopā ar ģimeni biedrībā darbojas kopš tās pirmsākumiem. Ģimeniskuma nostiprināšana. Nu, ir jauki, kad bērni ar vecākiem kopā kaut ko atrod un dara. Un nav tā, kad atbrauc ģimene, kad vecāki pieskata ļoti bērnus. Šeit ir tā, kad bērni paši ļoti labi tiek galā. Un lielākie pamāca mazākos. Ļoti labi pieņem, bērni priecājās un gaida. Jo katra reize ir kaut kas jauns un ir arī tādā nepiespiestā plūdumā viss notiek. Nav tā, ka nu, darīsim tagad tieši tā, nav rāmīši. Dienas gaitā notika vēl dažādas aktivitātes, tostarp sākta izrādes iestudēšana un bērni varēja strādāt arī kūkapstrādes darbnīcā. Jau pirmie kaut kādi, jo mēs te taisam tikai sveču turus, lai tas tā kā baļķis ir, tas tie visi ir. Materiāli no košu, kas bija šeit nokalts, un tad tā ir arī tāda īpaša vērtība par un tad domi sveču tur uztaisīt kaut kādu tādu tipu, vismaz lenzāju tā kā izāģēt, un tad viņa tā kā izurp, un tad var kaut kādu, nezinu, Latvijas karoga lentīt apkārt vai kaut kādas tādas lietas, nu, tāds tas plāniņš šodien ir. Vēl varētu vēlēties lielāku tieši vietējo ģimeņu iesaisti, jo pagaidām lielākā daļa dalībnieku uz pociemu mēro visai tālus ceļus no dažādām citām Latvijas vietām. Iespējams, vēl vairāk ar sevi jāiepazīstina tieši novadniekus. Ja tā ideja mums pa lielam ir, kā agrāk bija mazpulki. Šobrīd arī viņi ir, bet nu, kā viņi bija Latvijas laikā, kad bērni darīja pāru, pa dabu, par visu to, bet ar visu ģimeni. Nevis, ka tiek bērns atvest, samaksāts un tagad jūs viņu izklaidiet. Nē, tikai vienīgi jūs nākat pati ģimene, vai tas ir vecākais brālis, nu, katrā ziņā kāds pilngadīgais, kurš pa viņu arī atbildi, jo te, nu, ar tādām lietām tā kā pagaidām nav plānā nodarboties kaut kādu tādu skolu taisīt vai bērndāzi vai kaut ko, bet nu, tie ir ģimenes un tas sanākot, kad visi katri ģimene, kas ieguldās, viņi arī kaut ko var iedot, tās par skokls mācīšanās un šūšanas. Modris stāsta, ka pamazām ēka tiek iekārtota un aprīkota. Kokapstrādes darbnīcē dažādus noderīgus instrumentus uzdāvinājuši apkārtnes amatnieki. Darba galdus arī mēbeles virtuves piedarumus dāvinājusi Stēcēls pamatskola. Dažādas mēbeles gan vēl ir nepieciešamas – krēsli, galda, skapji. Tos labprāt pieņemtu ziedojumos vai iegādātos par nelielu samaksu. Pagaidām liels atspēts ir pociem kultūras nams, kas uz lielākām sanākšanām aizdod nepieciešamo. Telpas arī ir izžuvušas, diezgan pa vasaru esam praktiski katru dienu tik vēdināti logi, turēti vaļā. Un tas spēlējums ir tā kā dabūt sev laukā, tagad tikai palīdz darbiņš paņemt visu, noplēst pirmā stāvā nost un tad dziļām gruntīm apstrādāt. Bet nu, to veco tā kā gribas, protams, saglabāt. Tāpat apkura diezgan, tās krāsnes tiek. No sākuma iztīrījām visu tos skursteņus, kas nebija tīrīti. Tur, kā skursteņi teica, kāds 20 gadus tur bija visu tās cukas, bija pilnas līdz pat šīberim, līdz divu. Tur, kad brīnums, ka nevalk, jo
jo cuki pilnīgi pašam šībrim. Un tad tās krāsnes daudz ir izdegušas, un tad lēnā garā, tā kā pa saziedotām naudām, pa tādām, tad mēs viņus arī tā kā čubinam, lai uz to, kad būs tie mīnus 20, nu ceram šogad viņi nebūs, lai šogad viņi nebūtu, jo nu, grūti, teiksim, tā ir to ēku, teiksim, apkurināt, nav tas it kā viegli, bet tajā pašā laikā, kad mēs esam neatkarīgi. Nu, nav, aiztaisam kaut kādas daļas ciet, uzturam tikai, jo tas mūris, nu viņš neizsals, ja tiks kurināts. Jā, probācijas dienas esam sazinājušies, cerams, līgumu parakstīsim, lai mēs varētu dabūt arī tos cilvēkus, kas tur ir, nu, teiksim, tā pa tām stundām, tās pašas malkas zāģiešanas, labas grābšanas, kaut kādu kosmētisko remontu taisīšanas un kaut elektrības lietas, kaut kādas tādas lietas. Ģimeņu vidū ir zinoši cilvēki projektu rakstīšanā, tāpēc plānots piesaistīt līdzekļus arī no Eiropas fondiem. Nākamā ģimeņa kopā nākšana pociem skolā notiks īsi pirms gadu mīs, 27. un 28. decembrī, kad, protams, aicināt arī jauni kopienas dalībnieki. Es esmu sveicināti kultūras atalpā. Puikulas bibliotēkā 26. novembrī notiks tikšanās ar Anitu Strokšu Zemēvalsts nedēļas ietvaros stāstījumā par vulkānu Zemi Islandi. Salasgrīvas bibliotēkā 26. novembrī ciemosies rakstniece Agnese Vanaga projekta Izaugsi, tad sapratīs ietvaros. Sarunu vadīs kultūra žurnālista Liega Piešiņa. Turpmāk katru otru dienu Skultes bibliotēkā notiks senioru akadēmijas nodarbības, vingrošana, radošās darbnīcas vai tikšanās ar interesantām personībām. Alojas kultūras namā 26. novembrī un Salasgrīvas kultūras centrā 28. novembrī visa veida versijas teātra mīļiem piedāvā Leldes Jaujas dramēdiju sapūtnieki Ineses Jerānes režijā. 29. novembrī Lādezera bibliotēkā notiks radošā darbnīca apsveikuma kartiņu izgatavošanā. 29. novembrī Vilzēna Tautas namā norisināsies Limbažu novada uzņēmēju fórums 2024 ar tēmu Nākotnē ir tagad. Pasākuma laikā tiks apbalvota Limbažu novada pašvaldības konkursa Limbažu novada gada uzņēmums 2023 nominanti. Noslēgumā varēs baudīt radošu priekšnesumu no Alojas mūzikas un mākslas skolas. Pieteikšanās Limbažu novada uzņēmēju fórumam noslēgsies 25. novembrī. 30. novembrī pociemā norisināsies Ziemaskausa izcīņa Novusā. 30. novembrī Limbažu novada galvenajā bibliotēkā notiks tikšanās ar grāmatas Sapņu mednieku ceļojums pirmie soļi pasaulē autoriem Alīnu un Jēkabu Andrušaitiem no bloga Sapņu mednieki. Sporta un kultūras centrā Vidreži 30. novembrī esi laipni gaidīts uz adventas vainagu meistarklasi. 30. novembrī Limbažu kultūras namā aicinām sporta komandas, uzņēmumus, atbalstītājus un iedzīvotājus uz erudīcijas sporta balli, kur organizē Olimpiskais centrs Limbaži. Piesakies, jo vietu skaits ir ierobežots. 30. novembrī Viļķenes kultūras namā norisināsies tautasdeju koncerts Dzīves deja, pasākumu kuplinās Limbažu valsts ģimnāzijas muzikālā apvienība. Liepupes tautas nama jauktais koris Pernigeli ielūdz uz 120 gada jubilejas koncertu Pūtvējiņi nostājies 30. novembrī Salasgrīvas kultūras centrā. Limbažu pilsētā 1. adventē tiks iedegta pilsētas svētku egle. Aicinām visus pulcēties 1. decembrī Baumaņu Kārļa laukumā, kur mūs sagaidīs sirsnīgs un prieka pilns pasākums svētku tirciņš koncertu programmam, protams, patieglas iedegšana. 1. decembrī Limbažu evaņģēliski luteriskajā baznīcā norisināsies labdarības koncerts no sirds uz sirdi. Koncertā iegūtie ziedojumi tiks veltīti ziedojumu centram Gūti var dodot. Alojas kultūras namā 1. decembrī esi gaidīts uz vīru vokālā ansambļa Dziļezers koncertu pieskāriens. 1. decembrī esi aicināts sagaidīt 1. adventi Puikulē, lai kopā ar Ziemassvētku rūķiem iedegtu Ziemassvētku eglīti. Staicelē pilsētas galvenās eglas iedegšana kopā ar Ziemassvētku rūķiem norisināsies 1. decembrī pie Staiceles pilsētas un pagasta pakalpojumu sniegšanas centra. Ar šo un citu informāciju jūs varat iepazīties Limbažu novada mājaslapā un izlimbaži.lv. Visu labu!